Sveiki! Šodien pienācis laiks aplūkot Metaverse Studio. Metaverse Studio tā ir tāda spēļu izstrādes platformiņa, kurā var izstrādāt spēles ar papildināto realitāti. Viņš ir ļoti labi pielāgots mobīliem telefoniem, ieslēdzot, mēs tātad redzēsim ne tikai to realitāti, kas mums ir apkārt, bet arī papildināto, jeb citus objektus, kas mums tiks iedzīvināti tā kā iekšā kamerā. Adrese ir studio.gometa.io un ir nepieciešams reģistrēties, bet tā kā šis process ir salīdzinoši intuitīvi vienkārši, tad es viņu tiek neskatīšos. Pēc ielogošanās jums tiks parādītis visas jūsu jau izveidotās spēles, protams, ir mazliet jāpatina uz leju dažreiz. Vienīgais, ja jums, protams, spēle vēl nav, jā, tā tad viņas te neparādīsies un spēles Metaverse vidē tiek sauktas par experience. Tātad, izveidot mazo spēlīti, mēs varam šeit augšā. Mums ir podziņa Create Experience. Nu, re. Un mēs redzam pamata standarta logu, kurā viss notiek arī tāda visa izveide. Nu, pirmais, kas būtu jāizdara, būtu jānomaina nosaukums, protams. Tas tiek darīts šeit augšā. Nu, piemēram, mēs teidosim spēļu grupiņus par teiksim CSI, ja, tātad. Un pirmā spēle man būs CSI 1. Tagad, kas ir jāņem vērā, ja mēs veidojam orientēšanās spēle pa kaut kādu pilsētu, tad šī spēle sastāvēs no vairākām mazām spēlēm. Tad visa lielā spēlīte sastāvēs no vairākām mazām spēlēm. Un katra mazā spēle būs piesaistīta pie konkrēta objekta lokācijas. Nu, piemēram, mums ir kaut kāds piemineklis, vai ne? Un mēs pie viņu piesaistām. Nē, labāk, piemēram, Rēzekne. Tā būs vienkārša. Tiksim, Rēzekne 0-1, tā būs pirmā spēlīte. Un mēs redzam, tātad šeit ir spēles sākums, tāds zobritenis, jā, tātad tas ir initial. Un mēs redzam, ka šeit ir tāda kā bultiņa uz pirmo scēnu, kas mums tiek ievietot automātiski. Lai ievietot jaunus objektus, šeit ir poga Add New, un zem pogas Add New mums faktiski ir divas lielas sadaļas. Viena ir Scenes un otra ir Blocks. Tātad Scenes ir domās, lai pievienotu tādus kā dialogus vai interaktīvos elementus, kas mums palīdz sazināties ar lietotājiem. Palīdz komunicēt ar cilvēku, kas šo te spēli spēlēs. Standartā visbiežāk tiek izmantots lūk šis te dialoga, ja viņi tā var nosaukt scēna. Un šeit mēs varam sarunāties, ievietot podziņas kaut kādas, pārvaldīt elementāru spēles gaitu. Tad nākamais ir, mēs varam paprasīt, lai cilvēks kaut ko ievadā, skaitlīšus atbildes konkrētu jautājumu. Ja. Mēs varam darboties arī ar tādiem kā virtuāliem priekšmetiem, pieprasīt, lai cilvēks viņus savāc vai tieši otrādi iedot viņam. Ļoti laba priekš orientēšanās spēlēm scēna ir šis te web view, kur mēs varam ievietot kaut kādu mājaslapu. Piemēram, ja mēs skatāmies un izpētam objektu, kaut kādu, teiksim, konkrētu pieminekli, un tad nākamais jautājums ir, kurā gadā šis piemineklis tika uzcelts, izveidots un vai atjaunots. Tad mēs vispirms varam ielikt šo te web view, kas būs mājaslapa, šī te pieminekļa aprakstu, cilvēkam ir jāizlasa, un tad nākamajā scēnā ir jāatbildz kaut kādu jautājumu. Ļoti, ļoti populāra ir camera scene, tātad tur, kur tiek ieslēgta kamera, un tad lietotājiem, spēles tātad spēlētājiem, ir vai ne kaut kas jānobildē, vai ne selfies jāuztaisa. Var ielikt arī video, jā, var ievietot dažādas veidus ar foto un video, un wall un pole scenes. Tātad tas ir, ja mēs gadījumā ieliekam balsošanu savā spēlē, vai arī, piemēram, mēs ieliekam, kad ir jāizveido selfie konkrēta objektā, tad mēs pēc tam varam izveidot tādas kā virtuālas sienas un tur apkopot šos te rezultātus. Piemēram, salikt visus selfijas no konkrēta objekta vai arī salikt balsošanas rezultātus, lai cilvēki beigās redz, par ko tu nobalsots. Nu, tad otrs sadarti ir bloks. Nu, pie bloks mēs redzam daudz dažādas. Piemēram, ir bloks Save to Wall. Piemēram, cilvēks uztaisa selfiju, un tad mēs izmantojam bloku Save to Wall, lai saglabātu viņu konkrētā sienā, virtuālajā sienā. Tad mums ir teksta apstrāde. Nu, piemēram, cilvēks, jūs viņam uzdosiet jautājumu, viņš ievadīs atbildi, un tad komanda Blocks Trim apgriezīs visus
teiksim, liekās atstarpe sākumā un priekšā, ja nu gadījumā cilvēks netīšām ir ievadījis. Un ļoti noderīgs ir check text response, tātad mēs pārbaudām, ko viņš ir ievadījis. Response uz e-mail mēs varam pārbaudīt, vai tas ir derīgs ēpas, tātad validēt, ja, šo ievadīto tekstu. Mēs varam pārbaudīt, cik garš ir tekstiņš, ja, check text length. Vai arī varam pārbaudīt vienkārši response uz number, vai tas vispār ir cipars vai nav cipars. Mēs varam arī saglabāt, piemēram, ja mēs gribam izmantot, mēs gribam paprasīt spēles sākumā, kā tevi sauc, vai ieraksti savas komandas nosaukumu, vai ne. Un mēs viņu varam arī saglabāt un tālāk izmantot. Sadaļa polls, tātad tās ir aptaujiņas, visādi veidi balsošana, probability vairāk attiecas uz varbūtības teoriju un statistiku, jā, tātad metamiekauliņa iespējamības. Lūk, šeit ir arī coin flip, jā, tā ir kā pamest gaisā monētu, paskatīties. Ja jūs esat izveidojuši spēli, kurā kaut kādā veidā var skatīties punktus piešķirt, tad var ielikt leaderboard, jeb tādu līderu skalu un paskatīties, kurš ir, kuram ir labākie rezultāti. Environment, apkārtējās vides properties, un tātad ļoti svarīga sadaļa ir user properties. Tās ir vērtības, kas tiek piešķirtas konkrētām lietotājām, izejot konkrēto spēli vai spēles posmu. Un šis mums būs nepieciešams, lai mēs varētu izveidot nepārtrauktu vienu lielu spēli, kas sastāvēs no maziem posmiņiem. Šeit vēl ir vēl visāds interesants lietas, kā piemēram time controls, jā, un inventory, bet ļoti laba lieta ir Google Vision. Tātad Google Vision vairāk strādās ar kameru, viņi strādās tikai ar kameru. Tas nozīmē, ka mēs varam paprasīt lietotājiem izveidot, teiksim, selfiju, un tad mums ir četri bloki, kurus mēs varam izmantot. Is happy, mēs varam pārbaudīt, vai selfijā cilvēks smaida vai nesmaida. Is text, mēs varam pārbaudīt, vai tur iekšā ir tas teksts, un kāds tas ir teksts iekšā, ko viņš ir nobildējis. Un is object, mēs varam paskatīties, vai tur ir objekti, un count faces, mēs varam kontrolēt cilvēku skaitu bildītē. Ja? Nu, tad pamēģināsim, tad sāksim ar pašu pirmo. Mums ir, kur ir scene 1, tāda pirmā scēna. Ļoti maziņiem burtiņiem tas tur ir uzrakstīts. Ja jūs gribat, jūs varat mainīt nosaukumus, ieklikšķinot, bet, nu, principā, varat arī nemainīt, ja? Tas ir tikai jūsu skaidrības pēc. Un labajā pusītē tur ir tāda kā miskastīte, un tad mēs to miskastīti varam noklikšķināt un izdzēst vispār scēnu ārā. Pirmais parasti ir kaut kāds ievada teksts. Labdien, laipni lūdzam. Manā spēlē, nu, teiksim, ja, un lai sāktu, nospiediet uz turpināt. Tālāk šeit video ir tāds kā bubulīts apaļš, un te mēs varam ielikt jau gatavos izveidotos objektus, tie ir gan 2D, gan 3D, gan, va, kur ir animated 3D, kas it kā tā kā virtuāli karāsies gaisā, un kuras lietotājs redzēs ar savu kameru. Jūs varat paņemt arī, piemēram, cartoon, tie ir sadalīts pa dažādām jomām, ja, un tēmām. Jūs varat paši augšā nospiest podziņu add a character un pievienot savu. Piemēram, es tā izdarīju add a character un pievienoju karti. Un tad kartē ir atzīmēts, teiksim, kurš ir nākamais objekts. Ja jums nepieciešams pievienot kaut kādus attēlus, vai kartes, vai, teiksim, kaut kādas objektiņas, ja, kurus jūs gribat parādīt lietotājiem, tad tas ir darāms savu šo te pogu, add a character. Es uz doto momentu paņemšu, lūk, šādu te sikspārnīti. Lūk, un tāda sajūta, ka mums sikspārnītis karāsies gaisā, un tad viņš pasaka šo te tekstu. Labdien, laipni lūdzu manā spēlē, lai sāktu nospēdēt turpināt. Nu, kā tad mēs varam pievienot šo te pogu turpināt? Apakšā ir tāds kā blāvs taisnstūrītis, un nospiežot uz viņa tiek automātiski izveidota poga. Tad, kad jūs esat uzklikšķinājuši kaut kādas scēnes, objekta, pogas vai vienalga kāda objektiņa, tad labajā pusē parādās viņa īpašības, kuras mēs varam mainīt. Nu, piemēram, uz pogām mēs varam mainīt, vai tā poga būs ar tekstu iekšā ar kaut kādu, vai viņa būs ar attēlu. Nu, tad būs jāizvēlās attēlus. Es pagājām atstāšu tekstu, un tad pats teksts, kas ir jāieraksta, nu, teiksim, tātad sākt spēli. Un tad mēs vēl redzam ļoti svarīgu sadaļu, kas saucās Transition Control. Transition Control nozīmē, ka mēs pārvedām
pārvaldām tāda spēles plūsmu. Tā ir spēles logika. No kura posmas, kuru posmu mēs ejam. Faktiski tā ir pāriešana no vienas scēnas uz otru, vai tieksim no vienas scēnas uz bloku, tad no bloku uz nākamo scēnu. Ja jūs gribat vairāk pogas, jūs redzat, ka šeit atkal parādījās blaus taisnstūris, jā, mēs uzrakstam te kaut kādu tur, kaut kādas lietiņas, jā, spiežam uz nākamo taisnstūri un tad atkal pierakstām kaut kādas lietiņas. To var ļoti labi izmantot, piemēram, ja jūs gribat, lai cilvēks izvēlas vienu pareizo jautājumu no četriem, piemēram. Tad jums tur es augšā šeit te dialoga logā jūs uzrakstīsiet kaut kādu jautājumu par to konkrētu objektu, piemēram, kurā gadā tika uzcelts šis te piemineklis, un tad cilvēkam četras pūkstus, no kurām izvēlēties. Ja nu gadījumā jūs uztaisiet pogu, bet viņa ir lieka, tad var nospiest labo peles taustiņu un izvēlēties delīt. Labais peles taustiņš, delīt. Uz to momentu sastāvš tikai pogu sākt spēle. Viņai šeit te labajā pusē tagad deg tāds kā trīs turīts ar izsaukuma zīmēm. Tas nozīmē to, ka šī poga ne uz kurieni neved. Viņa tur it kā ir, bet nospiežot viņa nekas nenotiek. Tad, lai viņa kaut kur vestu, mums ir attiecīgi jāieliek nākamā scēna. Nu, piemēram, mēs ieliksim šo te camera scene un paprasīsim, lai cilvēks uztaisa selfiju. Tad ieliekam. Šeit varam pielikt tālāk tekstu, ka nākamajā solī izveido selfiju. Nu, teiksim, smaidīgu selfiju. Cilvēkam būtu jāpasmaidī, jā. Tālāk, tātad nospiežam uz pogu, sākt spēli, un šeit labajā pusē, kur ir transition control, mēs varam izvēlēties, jā, do nothing, nedarīt neko, transition to scene, pāriet uz kaut kādu scēnu, transition to block, pāriet uz kaut kādu bloku, un piemēram pārbaudīt, jā, end experience, tātad vispār apstādināt spēli, vai arī suspend experience, apstādināt uz laiku. Mēs izvēlēsimies transition to scene, jo mums ir nākamā kameras scēna, un tad var izvēlēties vai nu šeit lejupkrītošā sarakstiņā, vai arī vienkārši nospiest uz rociņu ar pirkstiņu un nospiest uz scēnu. Nu, šādā veidā mēs viņus sasaistām. Katrai scēnā, jūs redzat apakšā, mēs varam pievienot arī skaņu, bet nu, neietiektu aizrauties, jo tas nevienmēr ir visiem patīkami. Nu, tad nākamais solis. Cilvēks nospieda uz sākt spēli, viņam atvērās automātiski kamera. Nu, tad, kad pirmo reizi viņš spēlēs, ieslēgs metavērs, tad metavērs paprasīs atļauju, protams, kameras ieslēgšanai. Ieslēdzās kamera, viņam jāuztais selfijas. Ko mēs tālāk darām? Tālāk mums būtu jāpārbauda, vai cilvēks smaida vai nesmaida selfijā. Tātad spiežam uz Add New un sadaļā bloks ejam uz Google Vision. Un pie Google Vision paņemam Is Happy. Lūk, mums pievienojās objektiņš Is Happy. Nu, pirmais, kas būtu jāizdara, tas būtu jāsasaista šis te camera scene ar konkrēto bloku. Tātad mēs atkal redzam, ka labajā pusē mums ir transition control, un mēs varam paņemt nevis transition to scene, bet transition to block. Nu, mums ir jāsasaista ar bloku. Ņemam rociņu un noklikšķinam uz Is Happy. Tātad mēs tātad redzam, ka mums tās zilās bultiņas tā ir plūsma spēles. Un Is Happy blokam šeit ir arī pamācība, starp citu YouTube ir pieejamas arī pamācības angļu valodā, kā strādāt ar metavers. Tāds maziņas elementārs, bet tomēr ir. Un šeit mēs redzam faktiski divas svarīgas sadaļas. Is person happy un is not happy. Tātad, ko darīt, ja selfijā cilvēks smaida, un ko darīt, ja selfijā cilvēks nesmaida. Nu, tie ir teorētiski, ja cilvēks selfijā smaida, tad mēs viņš ir izpildījis noteikumus, un mēs viņu pasūtam tālāk uz nākamo uzdevumu kaut kādu pārsūtām. Ja cilvēks nesmaida, tad mēs pasakam sorry, nesanāca, mēģina vēlreiz. Un, lai to izdarīt, mums ir vajadzīgas vēl divas scēnas. Tātad vienā, kurā mēs pasakam malacīs, un otrā, kurā mēs pasakam mēģina vēlreiz. Tātad Add New izvēlēsimies, teiksim, scene, parasto scene, un šeit ieliks ierakstīsim malacīs. Tev ir ļoti skaists smaids. Turpini spēli. Tā, un vēl viena. Izvēlēsimies vēl vienu scene. Tātad viņu var pastumdīt irpu širpu, jā, un jūs augšā varat arī izmantot lūk, šos divus palielināmos stikliņus, lielāks, mazāks,
Vienīgais, ka tad ir mazāks arī tas tekstiņš paliek, viņi varbūt grūtāk ir kontrolē. Bet tad, kad jūs esat visu sarakstījuši, tad droši varat samazināt arī mērogu un visu forši sakārtot. Plus arī šie te visi objektiņi, viņus var pārvietot. Tātad nav tā, ka tur, kur viņus automātiski nogenerējās, tur viņi arī paliks. Nē, mēs viņus varam pārvietot un tad atkal manuāli uz augšu uz leju pārvirzīt un skatīties, kur kas atrodas. Tātad atgriežamies pie bloka is happy un skatāmies. Ja cilvēks ir laimīgs, jeb smaida tajā bildē, tad mēs izvēlamies transition to scene un izvēlamies lūk šo te, kas ir kā nākamais posms, ka malacis, tev ļoti skaists smaids, tā turpināt nākamais posms. Atkal atgriežamies uz is happy bloku un sadaļā is not happy mēs izvēlamies lūk šo te. Un šeit mēs ierakstam dialogā. Tev ir jāsmaida. Mēģina vēlreiz. Un atkal izveidosim podziņu. Podziņas nosākums būs mēģināt vēlreiz. Un transition to scene mēs viņu aizvedam atpakaļ uz šo te kameru. Tātad, ja cilvēks bildē nesmaida, ko mēs pārbaudām šeit blokā is happy, ja viņam selfijā nav redzams smaids, tad mēs viņu aizsūtām atpakaļ. Tad mēs viņu aizsūtām uz scēnu, tev ir jāsmaida, mēģina vēlreiz. Ir podziņa mēģināt vēlreiz, un podziņa mēģināt vēlreiz, atkal viņu atmet atpakaļ uz šo te camera scene. Ja visi forši un viņš smaida, mēs viņu pasūtām tālāk uz nākamo šo te scene 3, kurā mēs pasakam malacis, tev ir forši smaids, tā turpināt, nākamais uzdevums. Ja? Nu, tad piemēram, nākamajā uzdevumā pievienosim jaunu scēnu un pievienosim šo te ar dialogu. Ja? Tātad pievienosim dialogu ar lietotāju, jeb ar spēles šo te spēlētāju, un te mēs viņam varam kaut kādu jautājumu uzdot par to konkrētu objektu. Nu, piemēram, ja viņš stāv pie, teiksim, pie konkrēta pieminekļa, un mēs viņam esam iedevuši informāciju par šo te pieminekli, tad mēs varam paprasīt, lai viņš ievada kaut ko. Piemēram, pieminekļa pirmo uzstādīšanas gadu. Tātad ievadi pieminekļa uzstādīšanas. Un cilvēks viņš ierakstīs šeit te atbildi, un tad, kad viņš nospiedīs tātad saglabāt atbildi, tad mums atkal parādās, lūk, mēs varam viņu kaut kur tālāk aizsūtīt. Lūk, ir transition control, un mēs viņu varam tālāk aizsūtīt. Bet labāk neaizmirsiet, ka mums gan šie te divi, šīs te divas scēnas, viņas ir kā karājas gaisā, viņas neved nekur. Tad mums ir jāatgriežas uz to scēnu, kur rakstījām malacis, tev skaists smaids, turpini spēli, jāpievieno poga, teiksim turpināt. Un poga turpināt vedīs uz šo te dialoga scēnu. Un tālāk cilvēks viņš te kaut ko ievadīja, un mums tas būtu kaut kā jāpārbauda, jo mēs jau nevaram uzticēties, ka tas, ko viņš ievadīja, būs tiešām pareizi. Tātad add new, un šoreiz pievienosim teksta bloku, kas saucas check text response. Tātad, un šo te iekliškinot iekšā tur, kur ir type response, ja, mēs izvēlamies transition control, izvēlamies transition to block, un pārnesam viņu tātad uz šo te bloku check text response. Un mums tā atkal tagad ir vairākas īpašības. Piemēram, tekstu check for, kādu tekstu īsti jāmeklē, nu, piemēram, ka 39. Garāts pieminaklis tika uzstādīts, ja. Mēs varam ieslēgt case sensitive, piemēram, ja mums interesē, vai tekstam ir lielie burti vai nav, un mums interesē, ka būtu jābūt pareizi, piemēram, ja mums ir rakstīts Rēzekne, tad būtu Rēzekne jābūt ar lielu burtu. Tad mēs ieslēgsim case sensitive. Ja mums tas neinteresē, tad viņš visu tekstu lasīs, nu, ja būs vienalga, kur tur lielie, kur tur mazie burti, visus vienkārši būs kā teksts. Nu, un divas sadaļas, on response contains, un on response does not contain. Te ir līdzīga doma, kā šim te blokam is happy. Ja ir iekšā šis te teksts, 1939, tur varbūt arī papildus teksts, bet galvenais, lai būtu šis te 1939 pēc kārtas. Tātad, ja viņš ir on response contents, tad mēs sakam, ok, malacis, izvēlēja ierakstīja pareizi un aizsūtam viņus kaut kādu nākamo bloku vai scēnu. Un tad atkal on response does not contain,
Tad, ja tā teksta tur iekšā nav, mēs saprotam, ka viņš uzrakstīja nepareizi, mēs viņu atsūtām atpakaļ. Tātad, sāksim ar to, ka atsūtīsim viņu atpakaļ. Paņēmām jaunu scēnu, kaut kur šeit apakšņā novietojām, un tātad noklikšķinām atkal uz bloka check text response, un on response does not contain, mēs viņu aizsūtām uz šo te, teiksim tā, neveiksmes scēnu. Un šeit mēs atkal varam uzrakstīt, ka nepareizi, mēģinu vēlreiz. Un uztaisīsim podziņu, uz podziņas teksts mēģināt vēlreiz. Un viņa pārēt atpakaļ uz šo te dialoga logu, tad, kā mēs atgriežamies. Ja? Ko mēs darīsim tad, kad teksts tomēr ir pareizs? Ja teksts ir pareizs, nu pieņemsim, ka šo momentu mēs jau pabeigsim spēli konkrētajā objektā. Tad mums būs vairāk objekti, un mums katrā objektiņā ir viena mini spēlīte. Tad pieņemsim, ka mēs pabeigsim šo te mini spēlīti. Bet mums ir jābūt kaut kādam veidam, kā pārliecināties nākamajā objektā, ka cilvēks iepriekšējo spēli ir pabeidzis. Jo viņš jau var kaut kā mēģināt saprast pēc tiem mājieniem, ja, un piemēram, ja jūs viņam par agru parādāt karti, nu, tad viņš saprot, ka nākamais objekts ir cits. Un pilnīgi pieļaujams, es pilnīgi pieļauju, ka varētu būt tāds variants, ka viņš iepriekšējo nemaz nepabeidz līdz galam. Tad mums būtu jāieliek kaut kāda verifikācija, kaut kāds veids, kā mēs varam pārbaudīt, ka viņš šo te spēli tiešām ir pabeidzis. Un to mēs varam darīt ar bloku User Properties. Izvēlēsimies Set User Property. Lūk. Un tātad uzreiz savienosim. Tad klikšķinām virsū blokam Check Text Response un On Response Contains. Izvēlamies Transition to Block un izvēlamies šo te mūsu bloku Set User Property. Un Set User Property, tas ir faktiski, mēs izdomājam kaut kādu savu mainīgo, kuru mēs ierakstīsim, kuru nosaukumu mēs ierakstīsim šeit pie key, un mēs viņam pieskarsim kaut kādu vērtību. Tā kā šī spēlīte man sauc Rēzekne 01, tas nozīmē, ka šis ir pirmais objekts, kurā es tagad atrodos. Pirmais. Tas nozīmē, ka man ir kaut kāda atslēga, nu piemēram pareizi pabeigts posms. Un es šajā atslēgai pieskaru vērtību 1. Tad viņš ir pareizi izgājis pirmo posmu. Tad, kad es taisīšu nākamo mini spēlīti, tad es attiecīgi pārbaudīšu, vai pareizi pabeigts posms ir vienāds ar 1. Galvenais uzmanīgi skatieties, lai jums šis te key būtu vienāds. Jo pretējā gadījumā būs, ja šeit ierakstīsiet pabeigts posms, pieskarsiet vērtību 1, no tad nākamajā spēlē mēģināsiet atrast pareizi pabeigts posms, nu tad viņš jums nenostrādās. Jābūt ir precīziem nosaukumiem. Tieši tās pats nosaukums, kāds ir šeit, viņam būs jābūt arī visos nākamajos spēles posmos. Tātad piešķīrām pareizi pabeigtam posmu vērtību 1, un tālāk mums vajadzētu kaut kā pabeigt spēle un nosūtīt cilvēku uz nākamu objektu. Tātad ieliksim parasto dialoga scēnu. Lūk, viņa šeit parādījās. Un ierakstīsim malacis. Šeit ir nākamais objekts. Un kā mums vajadzētu, jā, kādam jāmācās ir rakstīt arī attiecīgi. Un mums ir jāieliek iekšā šeit bildīt ar nākamu objektu. Nu, piemēram, jūs varat, protams, arī aprakstīt to ar vārdiem. Šeit es viņu saglabāju, esmu sadaļā Created by me, viņš automātiski parādās. Un lūk, ir mana karte ar nākamo objektu. Tātad, ja viņš iziet visu pareizi, tad pēc bloka Set User Property mēs izvēlamies tāda Transition to Scene, izvēlamies šo te scēnu nākamo, beidzamo mūsu gadījumā. Pasakam malacis, šeit ir nākamais objekts un parādam viņam karti. Un tad šeit būs arī podziņa. Podziņa būs ar nosaukumu pabeigt. Un pie Transition Control mēs izvēlamies End Experience. Tātad mēs pilnīgi pabeidzam pieredzi. Uz dotā momentā tas izskatās šādā te veidā. Spēles sākums, kaut kāds ievada tekstiņš, tad mēs viņam pateicām uztaisīt selfiju, pārbaudījām, vai viņš selfijā smaida ar Google Vision bloku Is Happy.
Ja viņš smaida, mēs viņu tālāk nosūtam uz nākamo soli. Ja viņš nesmaida, mēs viņam sakam mēģin vēlreiz un atgriežamies atpakaļ uz camera scene. Tālāk, ja viņš ir pasmaidījis un viss kārtībā, mēs viņu tālāk sūtam uz dialoga scēnu un paprasam ievadīt kaut kādu tur, teiksim, pieminekļa uzstādīšanas gadu. Un tad izmantojam bloku check text response un pārbaudām, ko tas cilvēks viņš tur ir ievadījis. Ja viņš ievadīs ar nepareizu kaut ko, mēs viņu aizsūtām uz scēnu nepareizi mēģina vēlreiz, un no kurienes mēs viņu atkal aizsūtām uz to pašu dialoga logu. Sanāk tāds kā aplis. Ja viņš ir visu uzrakstījis pareizi, tad mēs uzliekam user property, ko mēs varēsim izmantot nākamajā spēlē, lai pārbaudītu, ka viņš ir pabeidzis šo spēles posmu. Manā gadījumā user property sauc uz pareizi pabeigts posms. Uzliekam value 1, jo šī ir pirmā spēle. Un palaižam viņu tālāk pie nākamās scēnas, kur rakstīts malacis, šis nākamais objekts, un parādīta karte ar nākamu objektu, pie kura doties. Un ir poziņa pabeigt, uz kuru nospiežot, mēs tātad pabeidzam spēli End Experience. Tālāk nākamais solis, kas ir jāizdara augšā labajā stūrī, ir poziņa publish, tad spiežam. Experience name tas pats nokopējas no tā, ko mēs ievadījām augšā, manā gadījumā tā ir Rezekne 01. Bet mums ir vajadzīga sadaļa Advanced. Tātad, tā kā mūsu visas šīs spēles tiks apvienotas, mini spēlītes tiks apvienotas vienā lielā spēlē, tad faktiski mēs varam uzskatīt, ka tā lielā spēle ir grupa. Tāda kā grupa. Part of a group. Un kā tikko mēs nospiežam part of a group, tā šeit te, kreisajā pusē, iedegas oranžs tāds aplīts ar nosaukumu group. Un šeit mēs varam izvēlēties. Man jau var izveidot vairākas grupas, bet ja jums nav, un jums pirmo reizi arī nebūs, jā, tad mēs spiežam spodziņu new un ierakstām kaut kādu grupas nosaukumu. Nu, piemēram, manā gadījumā būs Rezekne, nu, teiksim, 001. Vai arī, teiksim, Rezeknes grupa. Speciāli nerakstu ar garumzīmēm, iekās. Rezeknes grupa, create group. Net, kad mēs esam izveidojuši grupu, tad mums parādās ļoti forša tāda lieta, kas saucas require proximity. Tātad, lai uzsāktu konkrēto spēli, cilvēkam ir jāatrodas konkrētā lokācijā. Tas ir šis require proximity. Un, lai uzstādītu, mēs varam pievienot tādu add GPS location. Nu, pirmajai spēlē gan parasti neliks lokāciju, bet nu, šoreiz piemēra pēc uzlikšu arī pirmajai spēlē. Tad, kad jūs ieslēdzat šo te Add GPS location, tad viņš jums automātiski ieslēdz San Diego kaut kādu parku, un mēs vai mums principā arī jātiek līdz konkrētam objektam Latvijā. Visvienkāršāk tas ir izdarāms tā, šeit augšā search lodziņā mēs ierakstam adresi. Teiksim, atbrīvošanas alē 90. Un viņš mūs automātiski pārnes uz šo te adresi. Nare, vienīgais, kas būtu jāņem vērā, tātad, nu, es varu palielināt, samazināt, bet, nu, piemēram, tad, kad es palielinu, tad viņš man pēkšņi ēkas vidū mani pārnes. Bet kas ir, ja es gribētu, zinu, ka ieeja ir šeit, un es gribētu pārnest uz ieeju. Tad jums ir jāatcerās viena tāda ļoti svarīga lieta, ka šeit mēs kustinām karti. Tātad, mēs nekustinām objektu, mēs nevaram pakustināt šo te zilo punktiņu, bet mēs varam pārvietot karti, kas ir zem viņa. Jo tas tā parasti pirmā reize izsauc liels pārpatums. Un tad, kad viss ir kārtībā, mēs spiežam uz select. Tā, skaisti. 30 metru rādiusam mums ir jābūt no tās konkrētās GPS lokācijas. Un mēs spiežam uz publish. Nu, lūk. Tātad šeit pie grupas pie ģenerāla mēs redzam nosaukumu, mēs varam nogenerēt arī QR kodu viņam, mēs varam arī studio linku paskatīties, un to studio linku mēs varam pašērot, lai arī citu varētu, piemēram, paņemt mūsu spēli. Mums ir pilnīgi visi, mēs varam noskanēt ar Metaverse aplikāciju šo te QR kodu, un noskanēt pilnīgi visas spēles, kas ir iekšā grupā atvērt. Tad pagaidām es šo te aizvēršu. Jā, un mums vēl ir sadaļa arī starp citu test un share, tātad test mēs varam notestēt uzreiz no nogenerēt QR kodu no šī datora, un share mēs varam attiecīgi, lūk, ir mūsu
atveras tās pašas īpašības, nosaukums, QR kods un visas citas lietas. Tad, kad tas ir publicēts, mēs varam nospiest šeit uz M-burtiņu atgriezties atpakaļ studijā. Nu, tad ir jautājums, kādā veidā mēs varam šīs te spēles tālāk spēlēt. Ar kā palīdzību? Ir Metaverse studio, tātad gan Google Play, gan App Store. Varbūt tas ir viens tas pats, maybe. Un viņi ir bezmaksas, tātad Metaverse, Augmented Reality. Nu, viņi ir jāinstalē telefonā. Tad, kad tas būs izdarīts, tad atverot šo aplikāciju, augšā parādīsies podziņa Scan QR Code, tātad noskanēt QR kodu, un noskanējot QR kodu tiks atvērta konkrētā spēle. Ir vēl viena iespēja arī noskanēt, meklēt pēc lokācijas, jā, bet nu, vienkāršākais pagaidām ir QR kodu, ko mēs arī atstāsim. Tad lūk, mums ir spēle Rezekne 01. Tagad izveidosim nākamo spēli šajā ciklā. Šī bija viena mini spēle pie viena objektiņa. Mēs pašās beigās pateicām, parādījām ceļos nākamo objektiņu un šo te mini spēli pabeidzām. Nākamais mēs veidojam atkal Create Experience. Nu, tā kā man pirmā bija Rezekne 01, un tad pieņemsim, ka šī būs Rezekne 02. Jo būtu jābūt arī kaut kādam logiski sasaistītam nosaukumam. Un šoreiz, kā mums sāksies tāda spēle, mums nevajag pašā sākumā šo te scene, mēs viņu varam nodzēst pat īstenībā, bet pirmais, kas ir jāizdara, mums ir jāpārbauda, vai cilvēks ir pabeidzis iepriekšējo spēli. Tad mēs klikšķinām uz Add New un klikšķinām uz User Properties blokiem. Mums ir jāmeklē Blocks Check User Property, lūk šīs te. Noklikšķinām uz sākuma zobratiņa, pasakam, ka darbība, kas ir jāveic, ir transition to block un transition uz šo te bloku. Tātad mēs pārējām šo te bloku. Varam pat tuvāk salikt. Un pie check user property, tātad mums šeit ir pie key jāieraksta tas pats nosaukums. Pareizi, pabeigts, posms. Atstājam vienādības zīmi, mēs pārbaudām, vai viņš ir vienāds ar kaut ko, un šeit jau ir vērtība 1. Tad mēs pārbaudām, vai pareizi pabeigts posmus, vai konkrētai šai te atslēgai vērtība ir vienāda ar 1. Un atkal mums ir divas iespējas. On success, ja viss ir kārtībā un tur tiešām ir 1, tad mēs viņu tālāk pārvirzam uz nākamajiem uzdevumiem. Un attiecīgi on failure, mēs viņu pārsūtām atpakaļ uz iepriekšējo objektu. Tas nozīmē, ka mums nepieciešams divas scēnas. Tad pieņemsim šī te scēna un vēl viena. Tātad būs šeit. Tātad check user property blocks. On success, mēs viņu pārsūtām uz šajieni. Atgriežamies atpakaļ. On failure, mēs viņu pārsūtām uz šajieni. Un on success, mēs pat tajā blokā, tātad, uz kuriem mēs pārvirzām. Nākamajā scenā mēs sakam, laipni lūdzam spēles otrajā posmā. Teiksim, tur gatavojas uzdevumu, vai piemēram, kā nākamo mēs ieliksim scēnu, kurā ir jānobildē konkrētais piemineklis un konkrētā pieminekļa uzraksts, teiksim, jā. Nobildē pieminekļa uzrakstu. Tātad, un tālāk mēs tur turpināsim, pieliksim podziņas un tā tālāk. Un tad on failure, ja viņš tur neiziet pārbaudu, viņš iepriekšēji nav pabeidzis, un pareizi pabeigts posmas nav vienāds ar viens, tad šeit mēs viņam pasakam, neesi pareizi pabeidzis iepriekšējo posmu. Dodies atpakaļ. Un pieliekam karti, kur viņam īsti doties atpakaļ. Citādi varbūt cilvēks neatceras. Un pieliksim pogu. Tātad atpakaļ. Un šeit mēs pabeigsim pieredzi, end experience, jo viņš faktiski neko viņš vairs nevar darīt, jā, viņš nospiež pogu atpakaļ, tad viņš paskatās karti, uz kurieni jāiet ir, un nospiež pogu atpakaļ, un viss tiek pabeigts. Tad viņam atkal ir jāslēdz iekšā pirmā spēle. Tas, ka šeit tagad ir tāda sarkana izsaukuma zīme, aplīts ar izsaukuma zīme, tas ir pilnīgi normāli, jo viņš pagaidām uzskata, ka viņš sāks ne no kurienes, bet viņš nostrādās tā, ka tur viss ir kārtībā. Nu, un nākamais. Laipni lūdzam spēles otrajā posmā, nobildē pieminekļa uzrakstu.
Šeit mēs varam arī ielikt attēliņu ar to konkrēto pieminekli pie labas vēlēšanās. Nu, pa gabalu, nevis ar pašu uzrakstu, jā, protams. Nu, tāda pludiņa bildēt. Un, ja mēs bildējam, tad jebkurā gadījumā tā būs camera scene. Ieliekam šo te camera scene, atgriežamies uz podziņu bildēt un izvēlamies transition to scene, izvēlamies šo te camera scene. Nu, nākamais bloks, kuru mēs varam ielikt un paskatīties, kā viņš strādā, tātad tas būs atkal Google Vision bloks. Tikai šoreiz mēs izmantosim bloku is text. Tad vai tur iekšā ir kaut kāds teksts, kurš mums ir nepieciešams. Nu, piemēram, ja viņš tagad stāv pie Latgales māras pieminekļa, tad mums ir jāpārbauda tas tekstiņš, kas ir tieši virsū uzrakstīts lielajiem burtiem. Un tas konkrētais teksts tur iekšā tātad ir vienoti Latvijai, man liekas. Nu, pieņemsim, ka vienoti Latvijai. Un mēs meklējam šo te tekstu iekšā tajā bildē, ko cilvēks ir izveidojis. Ja teksts is found, ja viņš tiešām var atradis to tekstu, tad mēs viņu pārvirzam tālāk uz nākamo posmu spēles. Ja teksts nav atrasts, tad mēs viņu atgriežam atpakaļ. Nu, tas pats princips, kas mums tikko bija. Tātad add new, pievienosim divus blokus uzreiz. Tātad viens bloks ir šeit. Un otrs bloks ir attiecīgi šeit. Nu, lai būtu ērtāk. Tātad pirmkārt no camera scene, atgriežamies uz camera scene, pasakam transition to block un izvēlamies bloku is text. Un tagad no šī konkrētā bloka is text, ja visi forši un viņš ir atradis to tekstu, tad mēs viņu pārvirzam uz nākamo solīti un tur kaut ko mēs tālāk daram un liekam viņam darīt un uzdodam jautājumus. Atgriežamies uz bloku is text. Un ja viņš attiecīgs teksts is not found, tur tā teksta iekšā bildē nav, tad mēs viņu pārvirzām uz šajieni. Uz bloku mēģina vēlreiz. Tad šeit mēs atkal pierakstām mēģina vēlreiz. Un mums ir poga mēģināt. Un transition to scene mēs viņu atpakaļ aiznesam uz šo te camera scene. Tad viņš atkal atvērsies viņam fotoaparāts, savā iekšā telefonā vai jebkurā citā ierīcē. Viņam tiks piedāvāts izveidot vēl vienu bildi. Ja no gadījumā jūs tagad redzat, ka man nogerējās automātiski šīs te kartes, ja viņš skatās pēdējo izmantoto elementu vizuālo, un viņš viņu tālāk arī pievieno. Ja man, piemēram, nevajag, nu tad ir divas iespējas, es nospiešu tātad uz šī te objekta un vainu rediģēju vai arī izdzēšu. Manā gadījumā es varu paņemt rediģēt, un es zinu, ka tas elements, ko es visur gribēju izmantot, tā ir tā. Lūk, šis te sikspārnīts, un es viņu ielieku iekšā. Tas pats attiecas arī uz šo. Es varu nomainīt uz kartu, varu nomainīt sikspārnīt, varu ievietot pilnīgi jau kādu. Jūs varat ievietot šeit fotogrāfijas, ko jums arī būs jādara. Jūs varat ievietot šeit selfijus, ja ļoti, ļoti gribas. Ja? Nu, tad tālāk nākamais solis. Mums viņš kaut kur būtu jāpārvirza, jā? Tātad mēs varam iedot šeit, pateikt, malacis atkal, kaut kā. Kaut kā viņam tad indicēt, ka viņš ir pabeidzis iepriekšējo posmu pareizi. Un teiksim, tagad izlasi šo informāciju. Tātad poga lasīt. Un pie transition control mēs īstenībā varam izvēlēties arī tur, ko mums piedāvā select scene. Mēs varam vienkārši nospiest pat taisno new scene, arī starp citu, kas varbūt ir mazliet ātrāk. Un, piemēram, izvēlēties web view. Viņš, ka tā baigi dīvaini atainojas, bet, nu, tas ir salīdzinoši normāli. Un pie web view mēs varam izvēlēties kaut kādu konkrēto websēta URL, piemēram, wikipedia.org. Un tad, kad tas ir izdarīts, viņš arī automātiski ielādē šo te lapu, jo ir pareizi, protams, ierakstīt adrese. Viņš automātiski ielādē lapu un reiz parāda, kas tur ir iekšā. Un tālāk mēs varam turpināt spēles elementus salikt. Kas mums būtu jāatcerās beigās? Beigās mums būtu jāatcerās, ka mums ir atkal jāpievieno set user property elements. Tātad add new. Ejam uz user properties un set user property. Tātad no šī te lasīt, mums piemēra pēc tagad, ja? Tātad pāriesim uz transition to block
un pāriesim uz Set User Property bloku. Un šajā Set User Property mums atkal ir jāieraksta tas pats atslēgvārds, pareizi, pabeigts posms, tas bija manā gadījumā, un value tagad viņam ir 2, jo šī ir otrā spēle. Tālāk mēs varam pievienot atkal character scene, šī būs noslēguma scēna, jā, tātad no Set User Property, mēs pārējām uz šo te scēnu, un te rādām viņam nākamo objektu, vai arī aprakstām ar vārdiem, piemēram, jūs šeit varat tātad instrukcijas, lai nokļūtu līdz nākamajam objektam. Tad jūs šeit varat ierakstīt arī vārdiskas instrukcijas. Jūs varat, piemēram, šeit ievietot nevis kartes attēlu, bet nākamā objekta attēlu. Nu, un pati beidzamā podziņa, kurā mums būs pabeigt, pabeigt šo konkrēto spēles posmu, un izvēlamies nevis Transition to Scene, bet End Experience. Atkal nākamajā, Rezekne 03, piemēram, jūs pirmais, ar ko jūs sāksiet, tas ir Check User Property, un Rezekne 03, jau trešajā spēlē, jums būs jāpārbauda Check User Property, pareizi pabeigs posmus, būs jāpārbauda, vai viņš ir vienāds ar 2, jo šeit mēs tajā spēles beigās piešķīrām viņam vērtību 2. Nu, paliek izdarīt ko? Paliek publicēt, tāds spiest uz podziņu Publish, aiziet uz sadaļu Advanced un izvēlēties Part of a Group, jo šis ir daļa no tās grupiņas. Un pie Group mēs izvēlamies manā gadījumā Rezeknes grupa, tieši tāpat kā iepriekšējā reize. Atkal izvēlamies Require Proximity, viņam ir jābūt konkrētā vietā, un pievienojam Add GPS Location. Es īsti no galvas neatceros, kāda bija adrese Māras piemineklim. Zinu, ka blakus ir, man liekas, atbrīvošana salē 115. Pagaidām kādu brīdi, viņš mums pārnes uz konkrētu adresi. Nu, gandrīz. Varam uztaisīt mazāku tātad karti, paskatīties. Jā, lūk, mums vajadzīgs šīta lokācija. Nu, nē, ne šī lokācija. Neaizmirstam, ka mēs kustinām karti, ja? Mēs nekustinām pašu objektu, lūk, beidot atradu. Mēs nekustinām pašu šo te zilo punktiņu, mēs kustinām tikai karti, kas ir zem viņa. Lūk, mēs novietojam pie konkrēta objekta, sakam select, un mēs redzam, ka 30 metru radiusā no šī konkrēta objekta mēs varēsim uzsākt šo spēli. Visās citās lokācijas mēs, diemžēl, šo mazo mini spēlīti nevarēsim uzsākt. Un spiežam publish. Tā, lūk, mēs redzam, mums ir grupas QR kodas, pie labas vēlēšanas mēs varam arī šeit nogenerēt QR kodu individuālai spēlītē. Un atgriežoties tātad pie My Experiences, piemēram, sadaļas, es redzu, ka man jau ir 5 spēles. Tātad, lūk, šīs ir vienā grupā, Rezekne 01 un Rezekne 02, un šīs, kas vienkārši sauc Rezekne 1, 2, 3, tās ir citā grupiņā man. Citiem vārdiem sakot, man šeit ir 2 lielas spēles. Vienā lielā spēlē man ir 2 objekti, jeb 2 mini spēles, un tajā pirmajā, ko es izveidoju, man iekšā lielajā spēlē ir 3 mini spēles, jeb 3 objekti. Un neaizmirstiet, ka tātad pārbaudīt šo te visu var, ielādējot telefonā aplikāciju Metaverse. Nu, uz priekšu, ja kādi jautājumi rodas, uzdodam!